Jā, esam šepat Rīgas domē vai uz Rīgas domas zvanu terases un Sandra Kalniete ir mūsu saruna biedri, ir pievienojusies un Kalniete kundze, kādas ir jūsu emocijas šodien un jūsu sajūtas šodien? Spēcīgas. Es salīdzinātu tās ar pirms 31 gada. 25. Augusta rītā tika demontēts beidzot nogriezts no postamenta Ļeņineklis. Un es šo salīdzinātu ar to brīdi. Atšķirība ir tā, ka mums toreiz likās viss ir jauns, mums ir priekšā lieliska nākotne. Mēs maināmies, Krievija mainās. Krievija nav mainījusies, tā ir atkritusi atpakaļ. Un tāpēc man liekas ļoti svarīgi, ka mēs tagad beidzam dzīvot tajā postpadomju kokteilī, kurā bija visapkārt šīs padomju piemiņas vietas, dažādi monumenti, atbrīvotājiem, okupantiem. Tajā pašā laikā mūsu valdība ļoti maz uzmanību veltīja, lai nacionālā mērogā atzīmētu mūsu nesenās vēstures lielos notikumus, jo, piemēram, tepat pretī pie okupācijas muzeja tikai iepriekšējā gadā tika atklāts beidzot nacionālas nozīmes monuments politiski represētajiem vēstures taktilu, kas piekļaujās okupācijas muzejam. Līdz tam tā bija privāta vai galvenokārt pašvaldība iniciatīva. Es gribētu cerēt, ka šis ir tāds pagrieziena punkts, kad Latvijas sabiedrība, Latvijas politiskā un akadēmiskā elite pārtrauks bažīgi skatīties pāri plecamu vai Krieviju, ko Krievija teiks, kāda būs Krievijas reakcija. Un es arī ļoti ceru, ka tā ilūzija migla, kas bija galvā vēl līdz nesenam laikam vienai daļai politiķu, ka tā tagad beidzot ir izvējojusies. Es ļoti labi atceros, pēc iebrukuma Gruzijā, pēc Krimas aneksijas bija politiķi, un viņi vēl ar vienu ir kopā ar mums, kas teica, tas nav mūsu karš. Mums svarīgas ir šprotis, mums svarīga ir gāze, mums svarīgas ir Krievijas dzelzceļš un draudzība ar dzelzceļa šefu. Es ļoti ceru, ka viņi ir beidzot sapratuši, cik bīstama valsts saviem kaimiņiem ir Krievija un cik bezcerīgi ir būvēt savu nākotni uz īpašu partnerību ar Krieviju. Bija jāpaiet 30 gadiem, lai nojauktu okupācijas piemineklī. Vai tiešām bija jāsagaida karš? Jā, tas ir pareizais jautājums, jo man liekas, ka nevajag arī lolot ilūzijas, ka nojaucot šos padomu pieminekļus, pēkšņi viss ir kārtībā, jo tie cilvēki, kas atbalsta Putinu un Kremļa agresīvo politiku, viņi dzīvo Latvijā, it īpaši, ja mēs runājam par Krievu kopienas vecāko paudzi, viena liela daļa tur tāda ir, un ne jau nojaucot pieminekļus, mēs kaut ko varam mainīt. Bet tas, kas varētu gan notikt, ka beidzot mēs varētu nepazaudēt jaunāko Krievu kopienas paudzi, jo viņiem ir iespēja kļūt par pirmajiem patiesi lojālajiem Latvijai pilsoņiem, arī par pirmajiem Eiropas īstenajiem Krieviem. Un man liekas, tas ir ļoti svarīgi, lai mēs tagad izdarītu visu izglītības reformā, latviešu mācību valodu, pareizi mūsu saturs, kas respektē Latvijas vēsturi caur un caur, jo mūsu ir jāzina savu vēsturi, jo tā rada piederības sajūtu un tāpat kā valoda. Tā arī rada piederības sajūtu Latvijai. Un mēs nedrīkstam pieļaut, ka Putinam izdodas pievākt vēl vienu paudzi Latvijas pilsoņu un iedzīvotāju. Nojaukšana iepriekš nenotika. Viens no iemesliem varētu būt liela nemieri, protesti iekšēji Latvijā, un mēs redzam šodien līdz šim, tas ir noritējis mierīgi, salīdzinoši pat klusi, vai jūsuprāt Latvijas iedzīvotāji ir sapratuši to, par ko mēs runājam, par to, ka tas simbols ir savu dzīvi nodzīvojis un tur nav vairs jāturst tam klāt. Nu, es neesmu pārliecināta, ka visi ir sapratuši, bet es domāju, ka
ko gan ir sapratuši, ka mēs šodien, latvieši, esam ļoti apņēmīgi. Tikpat apņēmīgi, kādi mēs bijām atmodas laikā. Nu, mērogs varbūt ir cits, un arī uzdevumi ir citi, varbūt pat dziļāki nekā toreiz, jo integrācija un lojālu pilsoņu radīšana, tas tiešām prasa ieguldīt gan intelektuālo potenciālu, gan radīt arī piemērotus apstākļus tam. Un tam būtu jāvelt daudz, daudz lielāku uzmanību tagad. Kam tur būtu jābūt vietā? Nu, pirmkārt, es gribētu tad citēt Andri Kronbergu, mūsu izcilo arhitektu. Tai vietai ir jāļauj atpūsties. Jo pirmkārt, tur pēc otrā pasaules kara tika sodīti, pakarot tie, kas, nu, nacisti, ja. Tad tur ir šis piemineklis, kur tagad gadu pēc gada ir krājusies tāda ļoti negatīva enerģija, kas ir bijusi ir vērsta pret Latvijas, tā, Latvijas valsti, pret latviešu tautu, jo tā izpratne par lielo uzvaru kardināli atšķirās no tā, kā mēs to izprotam. Ļausim tai vietai attīrīties, pastāvēt kādu laiku mierā. Lielas paldies, Sandra Kalniete bija mūsu sarunbiedrs uz Rīgas domas zvanu terases. Mēs turpinām sekot līdz tam, kā pēdējās konstrukcijas daļas pamazām pazūd uzvars laukumā.